Aizbildinoties ar bērnu interesēm, Jūrmala vēl pirms pašvaldību vēlēšanām grib pagūt uzsākt skolas sporta zāles būvniecību par neticami augstu cenu – apmēram 16 miljoniem eiro. Par šādu summu daudzfunkcionāla sporta halle varētu izbūvēt vismaz 3 skolās. Jau izraudzīts būvnieks, vienīgi naudu atrast vēl nav izdevies, turpina Linda Sloka. Lielupes pamatskolā vieta paredzēta 400 audzēkņiem, taču tajā mācās divas reizes mazāk. Atšķirības starp pieejamo vietu un reālo skolnieku skaitu ir viena no lielākajām Jūrmalā. Taču tieši šeit pašvaldība ieplānojas būvēt līdz šim plašāko un dārgāko sporta zāli pilsētā. Tā izmaksās 3 reizes vairāk nekā nesen būvētā halle pie Jūrmalas valsts ģimnāzijas. Priekšvēlēšanu laikā plānots iztērēt 16 miljonus eiro. Jūrmalas pilsēta un Jūrmalas bērni tie ir pirmie, kuriem ir jābūt šādai hālē. Jo, kā mēs zinām, Jūrmala ir izstiepta pilsēta. Mums ir vienā pilsētas pusē ir skola ar hālu, un arī līdz ar to Lielupes pusē arī ir nepieciešama šāda hālē. Kauguros nesen atklātās sporta hālas būvniecība izmaksāja 3 reizes lētāk – 5,3 miljonus eiro. Atbildīgā pašvaldības amatpersona šonadēļ bija komandējumā, taču telefons ar nāri de facto arī nespēja pamatot, kāpēc Lielupes pamatskolai nepieciešama dārgāka un lielāka hala par to, kas uzbūvēta Kauguros pie Jūrmalas valsts ģimnāzijas. Šajā sporta halē, kā jau es minēju, ir paredzēti vairāki sporta veidus attīstīt, kā floorballs, kā rokas bumba, kā basketbols. Arī ģimnāzijas, kad noslodz skatās, tur var redzēt, ka tas viss sporta nozars jau ir. Bet kā jau es arī minēju, ir jāskatās pilsētas specifika, jā, jo šobrīd tātad šie bērni, kas dzīvo Lielupē un tajā apkaimē, viņi dodās uz Rīgu, viņi nedodās uz Kauguriem. Visticamāk jaunā sporta halles dārdzība meklējama īpašajās telpās. Proti jaunajā skolas sporta zālē plānotas 2000 sēdvietu, 10 reizes vairāk par pašreizējo skolēdu skaitu. Tāpat iecerēts izveidot dopinga kontrolas telpu, aerobikas un trenažieru zāles, kafejnīcu un pirtis. Ieplānot pat telpa preses konferenču rīkošanai. Mēs ticams, ka tas viss nepieciešams sporta stundām, taču tieši ar šādu pamatojumu izglītības funkciju nodrošināšanai. Pašvaldība pēc aizdevuma vērsās valsts kasē. Patreiz ir doma par to, kā sakārtot skolu un kā izdarīt tā, lai bērniem ir labi. Un arī pilsētai, lai ir labi. Vai tā summa ir adekvāta, kas plānota tās izlietošanai? Attiecībā par summu es jums nevaru pateikt, jo tur atbildīgie dienesti viņu visi rēķinājuši un aprēķinājuši un novērtējuši. Bet pēc būtības tas, ka tāds kompleks būtu vajadzīgs pilsētas attīstībai, protams, viennozīmīgi. Pēc pusgada gaidāmas pašvaldību vēlēšanas. Neziņa par to, kas būs nākamie pilsētas naudas maku turētāji, iespējams Zaļo un Zemnieku savienības būvniecības ieceras pātrina. Nauda būvniecībai vēl nav atrasta, taču iepirkumā jau izraudzīts būvnieks – Skonto būve. Mēs skatāmies uz rītdienu, nevis vakardienu. Būvēt mazu, normāli neatbilstošu zālīti arī nav nozīmes. Ja vajag būvēt, tad tādu, kurā mēs varam arī tomēr organizēt sacensības, nopietnākas sacensības, arī tāds, kas atbilst starptautiskam standartam. Valsts kasa kopumā šogad aizdevumos var izsniegt 200 miljonus eiro. Tradicionāli pašvaldības visbiežāk lūdz naudu investīcijām izglītībā, kā arī teritoriju un mājokļu attīstībai. Taču lūgumiem jābūt pamatotiem. Citādi var izveidoties situācija, ka, piemēram, Jūrmalā uzbūvē zelta sporta zāli vai citviet naudas nepietiek racionālākiem mērķiem. Pašvaldībām nav liekts ambiciozus ieceras īstenot par savu naudu vai cerēt uz aizdevumu no kredītiestādēm, nevis valsts budžeta. Valsts kasa tas ir primārais. Komerci iestādes tas ir pakārtots. Kauguros esošo daudzfunkcionālo sporta halu uzbūvēja par pašvaldības naudu, taču pagaidām to izcelt kā Jūrmalas veiksmes stāstu būtu pārsteidzīgi. Cetnē atklājušās dažādas nepilnības. Pašvaldība gan zaudējums nav aplēsus un pat nedomājot to darīt. Bojājumi tikšot novērsti, tikmēr bērni sportojot vecajās zālēs. Durvis ir slēgtas. Sporta zālē ieeja liekt jau apmēram 2 mēnešus. Te šo sporta zāli Jūrmalā kā lielāko un modernāko atklāja vien pērn rudenī. Pagaidām nav zināms, vai Jūrmalas pašvaldība iegūs valsts kasas aizdevumu jaunās sporta zāles būvniecībai. Taču jāņem vērā, ka gan Jūrmalas, gan arī Finanšu ministrijas vadībā šobrīd ir viens un tas pats politiskais spēks – Zaļo un Zemnieku savienība.
Jāatgādina, ka pirms pāris gadiem mēra Gata Trukšņa laikā Jūrmalā izveidoja speciālu sporta būvju apsaimniekošanas iestādi. Pēc konsultēšanās ar uzņēmēju Jūliju Krūmiņu, tajā par vadītāju iecēla bijušo Krūmiņa darbinieci.